Tā galvenā tēma ir redzamība, jo ļoti daudz cilvēku arī uzskatē, ka viņus tas neskar, nu, arī tādā plašākā izpratnē, viņu tuvinieks, ka tas notiek kaut kur un viņi tikai mums to uzbāž. Ka tikai tas ir kaut kas tāds, ko citi ir atnesuši, ieviesuši, bet tiepašā laikā tajā brīdī, kad mēs esam redzami, ne jau tā kā tādā praida kontekstā, ka mēs ejam ielās, bet kopumā, ka mēs vienkārši brīvi runājam savā darba vietā, tāpat kā citi saka, es ar vīru biju uz kino, es ar sievu biju mežā lasīt sēns. Un tajā brīdī cilvēki saprot, ka mēs, tā kā kopiena, viņi nav kaut kādi viņi, ka tie ir mūsu kolēgi, mūsu radinieki, cilvēki mums blakus, un tas nav nekas tāds, no kā jābaidās, un tas nav nekas tāds, kas kaut ko izmaina. Un praids ir vairāk tas brīdis, kad nu, mēs esam tiešām tā kā redzami skaļāk, un savukārt citiem tā ir iespēja arī atvērties un saprast, ka viņiem apkārt šo cilvēku ir daudz, līdz ar to viņi paši arī jūtas drošāk iet ārā no skapiem un brīvāk par to runāt savā ikdienā. Un, tā kā man personīgi svarīgāk ir tā ietekme uz mazajiem ikdienas dzīves sīkumiem, ko tas rada tādiem kā viļņiem vēlāk visa gada garumā un vispār. Un ka šis ir tās tēmas, kuras mēs lielākoties ignorējam vai runājam kaut kādā arī tādā abstraktā, kaut kādā tur slavenība kontekstā, bet lai mēs par to visu varētu runāt ļoti vienkāršā garlaicīgā ikdienas veidā. Sakiet, lūdzu, vai Latvija tam ir gatava jūsu prāti? Es domāju, ka Latvija tam ir sen gatava un tiešām arī, ja mēs skatāmies kaut kādas aptaujas, tad atbalsts gan partneru attiecību regulējumiem, tas nepārtraukti aug un kopumā cilvēki ir noskaņoti daudz pozitīvāk pret pašu praidu un vairs nav nekādu tikai lielo demonstrāciju pret un kopumā es uzskatu, ka ja sabiedrība nu, nemēģinātu škelt kaut kādi atsevišķi cilvēki, kas mēģina uzkurināt to nepatiku, tad nu, tie pārsvarā ir vieni un tie paši, kas to dara, bet tāds lielais sabiedrības atbalsts, es domāju, ka lielākoties sabiedrība ir viena auga, nu, tā kā kas viņiem dzīvo kaimiņos vai tie ir divi vīrieši, vai tas vīrietis un sieviete, nu, tā kā viņi varbūt pabrīnīsies pašā sākumā, vēlāk viņi sapratīs, ka tas tā kā, nu, tā lielākā problēma ar kaimiņiem tāpat būs, tā kā, kurš tur suni nepareizā laikā vec staidzināt vai kurš pīpē nepareizajā vietā. Un tā tie cilvēki sadzīvo. Un viņiem ir īstenībā tiešām tādā pozitīvā ziņā viena alga. Un ja nebūtu kaut kāds tāds mākslīgais šīs problēmas palielinājums. Bet nu kamēr tas ir, tik ilgi mums arī tā kā, nu, ir jāturās pretī ar kaut kādu tā kā, to pozitīvo ziņu. Principā vēl, nu jā, tas, par ko es vienmēr biju domājis arī, pirms es iesaistījos arī Pride rīkošanā un arī kā brīvprātīgā, un tad man arī likās tā kā, nu, bet priekš kam to Pride, man jau viņi īsti nevajag, vai ne? Bet tad tā doma ir tāda, ka, nu, tajā brīdī, kad Pride varēs nerīkot, nu, tā kā tad arī nebūs to, kas ir pret viņu. Viņi tieši vajag, kamēr ir tie cilvēki, kuriem viņi nepatīk un kuri viņiem nav gatavi. Tajā brīdī, kad viss ir tajā pozitīvajā garlaicībā, tad, nu, tikpat labi mēs varam arī nerīkot to praidu, un tikpat labi mēs varam arī dzīvot klus un mierīgi, bet, nu, tajā brīdī arī visiem būs viena alga, un var arī turpināt rīkot kā tīrkā svētkus, kā blondīņu braucienu vai moto izbraucienu, un tas jau tā kā tādā ziņā tas pasākums ar ko neatškarā. Kā tu būtu jūsu novēlējums sabiedrībā? Iepazīt cilvēkus viņiem apkārt, bet visus cilvēkus, iepazīt kaimiņus. Man liekas, tas ir kaut kas tāds, ko mums Latvijā vispār biežāk jādara visiem. Un tas ne tikai tā kā par kopienu, bet par visām sabiedrības grupām. Un lai mēs saprotam, cik dažādi tie cilvēki ir un cik interesanti tie cilvēki ir. Un cik daudz mums ir kopīgā neskatoties uz atšķirīgo. Un tiešām sasveicināties un uzzināt, kā blakus dzīvokli cilvēkus sauc kādreiz. Tas tā kā man liekas daudz ko uzlabot arī citās jomās.